Kā mans ir trasē? Starta laiks 1.66. Nu jā, man bērnība noteikti bija tā, nu, saulainā bērnības, tā var teikt. Man bija superīga ģimene, forši vecāki un brālis, mēs divi bērni ģimenei. Un man tā uzreiz tā pirmā ainiņa tāda ziema, sniegota lauki. Un man vispār ziema ļoti patīk, un tāds kā šobrīd arī tāda ziemīga Latvija. Un tad tā man tāda viena no pirmajām tādām bērnības atmiņām, jā, tā sniegs, tā ziema, jo Priekuļos bija Kamliņa trase uzbūvēta ar trim virāžām, un tur izveidojās tāda pirmā tāda grupiņa Kamliņa braucēju, treneris Spunde, un mēs tur tādu bērnu gājām uz tiem treniņiem. Jā, un tad jau tālāk Cīrulīša trase, un nu, tā tāda ziemas atmiņa. Un, protams, vasarā bieža kaplēšana un dzīvošanās tikai un vienīgi pa lauku ar draugiem, ar pagalmu draugiem, skraidīšana, aktivitātes dažādas. Nu, es mājās praktiski nesēdēju, ja nu vienīgais kādreiz, kad saslimu, tad varbūt ar kādas augstēšanās, tad es varēju man noturēt mājās. Bija ļoti kustīga, aktīva, dziedāja korī, ansamblī, deju kolektīvā. Paralēli, jā, uzsāku Kamliņa sporta šīs nodarbības. Tā kā man bērnība bija tiešām fantastiska. Tas man varbūt tā neaizrāva, kā Kamliņa sports man aizrāva uzreiz no pirmās nodarbības. Jā. Nu jā, tas Kamliņa sporta smēķis un tas, kas tur tajā sporta veidā aizrāva, noteikti ir tas, ka man patīk ātrums. Es jau pirms gāju uz tiem treniņiem, kas jau bija kā treniņi, man varēja sastapt uz kalniņā. Tas, protams, man tajā laikā likās šausmīgi augsts, bet šobrīd es skatos, nu viņš ir pavisam tāds maziņš, jā, un tur es visu laiku šļūts vairāk tādā skeletona pozā ar galvu pa priekšu. Man vienkārši patika tas process, ka tu laidies un ka tu šļūts un ka tas ātrums man vienmēr ir aizrāvis. Laikam tas ir tas galvenais, jā, un arī tas, kad man jau no pašas mazotnes man bija ļoti labi rezultāti. Es arī puikas apbraucu, jā, praktiski nebija mači, kuros es nebiju godalgotās vietās, jā, nekad nebija ceturtā, vienmēr bija trīniekā. Tā kā tas rezultāts arī, protams, noteikti ir tas, kas tev ļauj, nu tā kā tu vēlies palikt tajā sporta veidā. Ja iespējams, ja man nepadotos, es to nedarītu tik ilgi. Es pat diezgan ātri biju tāda patstāvīga un patiesībā, ko ja es izdomāju, tad es uz tur vecākiem atļauju nejautāju. Es viņus noliku faktu priekšā. Es tagad tiešu un cauri un viss. Un sākotnēji mēs jau tā kā ar brāli gājām kopā, bet jāsaka tā, nu, kad viņam varbūt tas tā neaizrāva. Un man uzreiz diezgan ātri tiešām padevās. Un, tā kā es domāju, ka es neatceros, gudīgi sakot, to laiku vairs tik labi, bet pēc manām sajūtām man šķiet, ka nu, es biju vispār ļoti patstāvīga. Es pieņēmu pat lēmumus šādiem jautājumiem. Cīrulīšu man tur nekad nebija bail, jā, tur man vienmēr kaut kā patika, un tur arī nebija tāds va, tas straujais skritums. Tur visu laiku tā trasa iet ar vien tā no ar vien vairāk un vairāk uz leju gāja. Tagad jau tur nav. Nu jā, tā kā bija arī citas trases, kur tāda baisa sajūta varbūt nebija tāda, jā. Pēc tam varbūt kaut kāda baisa sajūta okal vēl parādījās vēlāk, kad tu jau brauc ar tur 130-140 km/h. Un kad ir vēl nezināma trase, tad es tā sapratu, ka tas varētu būt tāds mans nu, dzīves piepildījums savā ziņā tajos 90. Gadu sākumā, kad mēs kļuvām neatkarīgi un tad diezgan daudz sportisti, nu, kas trenējās ar mani kopā, mēs bijām kā Latvijas PSRS izlases un mēs kļuvām Latvijas izlases diezgan daudzi pamatsportu tajā 90. Gadu tieši atmodas sākumā. Un es vienu brīdi pat biju viena pati, kas trenējās. Un tās acīm redzot, laikam jau man bija tajā brīdī jau sajūta, ka nu, es to gribu darīt neatkarīgi no tā, kāda ir apstākļi ārējie. Un jā, un viss praktiski viss izlases veidojās no jauna. Un tad atnāca jaunie sportisti, tur pilnīgi citi sportisti, nekā ar kuriem es biju trenējusies līdz tam 90. Gadam.
Tas, jā, vien pati trenējos, vien brīdis limbažos trenējos, kad viņam jauniem sportistiem. Tas bija tā ļoti savdabīgi. Tas varētu būt viens tāds moments, kur es sapratu, kad es noteikti gribu ar to būt nu, tā kā kopā ilgstoši un profesionāli. Nu, arī tie rezultāti. Man vienmēr ir bijuši labi rezultāti. Vēl viens tāds kritisks moments bija, kad es Murjāņos mācījos, pabeidzu laikam 8. vai 9. klasi, nu, jāsāk bija vidusskola. Un man tas Murjāņu, tas viss, tas dzīvesveids man nu, diezgan grūti bija pieņemt. Es pirms tam biju dzīvojis, protams, mājās, ģimenē, un tad tā visi tad armijas apstākļi savā ziņā, jā, ka tev tad izdzīvošanas skola. Un tad man bija tāds moments, kad es tā kā domāju, vat es iešu projām. Nu, es iešu prom, un man ir grūti, un tā. Un tad treners Bērs Jānis, kas man bija treners, mums bija divi treneri, Jānis Liepa un Bērs, un viņš brauc pie manis un runāja, lai es tomēr turpinu braukt, jo nu tiešām reāli arī bija tie rezultāti. Nu es tur pēcreiz junioru izlasē labi startēju un biju junioru izlasē arī tā kā junioru. Un viņš man tiešām reāli pateicoties Jānim, es arī turpināju. Nu jā, olimpiskās spēles pirmās Albertvillā 92. gadā, nu, tur es varētu, man liekas, ilgu to ēteru aizņemt un runāt. Tas tiešām bija ļoti, ļoti interesanti. Kā es teicu iepriekš, tad tas bija tās moments, ka mēs vispār praktiski bijām jau palikuši gan rīzvai bez vispār, bez nekā. Ne mums bija kamandas, ne mums bija vispār sporta tērpi. Tur viss tas notika diezgan tādā ātrā tempā. Ja? Nu, mēs izskatījāmies diezgan nabadzīgi tajā brīdī, tajā situācijā. Nu, ārzem latvieši mums palīdzēja, ja? Un kamandas mēs uztaisījām, bet kāds tas viss bija diezgan tādā... Nu jā, ne tajā augstākajā līmenī, es tā domāju, nu kāds šobrīd skatoties uz situāciju. Bet jebkurā gadījumā tā bija fantastiska pieredze un man šausmīgi gribējās labu rezultātu sasniegt. Bet nu, es neko nevarēju tur izdarīt ar tā brīža ekipējumu, nu nekādīgi. Arī mēs nebijām varbūt tā tik sistemātiski trenējušies, tur bija tāds tas pārāvums, es vien pati to darīju, jā, vasarā, nu nekāda sistēma, jā, nu tas bija tāds, nu tāds ļoti amatieru līmenī, jā. Bet tā pašā laikā, nu tās spēles bija fantastiska, ar atklāšanu fantastiska, ļoti skaisti, interesanti, ļoti kreatīva atklāšana, tas man ir palicis tā labā atmiņā. Bet tur bija arī pāris kuriozi, jā, un ko man vienmēr smieku Anna Orlova man atgādina. Vai tu atceries, kā tu to kombinzonu sabojoji? Un tad mums bija kombinzons viens. Un viņš bija tik nēts, viņš bija tik ciets, jā, un man viņā vajadzēja braukt. Man bija kaut kāds treniņa kombinzons, un kurš bija samērā labs. Un man viņš bija tik nēts, ka es viņam uztaisīju tādu tā kā kaklu to izgriezumu pati, ka es biju uztaisījis viņu pa lielu. Un es nevarēju viņā vairāk braukt, jā. Nu, bet tas bija visais tā, ka nu, nebija tās naudas, nebija tik daudz tie kombinzoni. Nu, tad man vajadzēja izbraukt savā treniņa kombinzonā. Patiesībā, kurš man bija diezgan labi saglabājies, jā. Bet tas ir tā, vienkārši ļoti smieklināk par sevi. Man tas dažreiz pietrūka, varbūt kaut kāda tāda emocionāls tāds spēks iekšējs, jo pirmkārt jau tev jābūt pašam iekšēji spēcīgam, psiholoģiski stabilam. Tev nedrīkst būt kaut kādi ārējie apstākļi, kas tevi emocionāli, tu esi vājuši, un tad tu arī trasējies vājuši, jo tur ir kā tūkstošdaļas, simtdaļas, jā. Tāpēc tāda emocionālā tāda stabilitāte, psiholoģiskā sagatavotība ir milzīgi, milzīgi svarīga. Bet manā karjerā, nu, kas bija vairāk kā 20 gadi, nu, tad tur tie posmi bija jā, dažādi tur bērnībā, tie bija vecāki, kas atbalstīja, un tad, protams, arī mans vīrs noteikti, kuram arī ļoti patika, es braucu. Pēc tam, protams, arī mans treneris Edvīns Kušmans, kurš bija man ļoti liels atbalsts, un kuru mēs pēdējos gadus kopā pavadījām šo gatavošanos. Un noteikti tas. Tad, protams, atkal, kad jau man piedzima meita, tad arī tas, kad viņai ļoti, ļoti patika arī skatīties, kā es braucu pa trasi. Un māma līdz pēdējam brīdim bija tā, kas man vienmēr ļoti, ļoti
teicu, varbūt bija tāds, kuram tas sports, viņš gribēja, lai es tur medicīnu studēju, jā, labāk. Es domāju, ārprāts atkal tās kamanas, un viņš nekad to man īpaši nav, man liekas, tā baigi sapratis. Nu, nav nekad noliedz, bet mamma bija tā, kur vienmēr ļoti, ļoti atbalstīja. Nu, kad es pabeidzu 2002. Gadā savu karjeru, tas bija tāds savā ziņā apzināts moments, kad es tā kā pieliku punktu un ļoti labi atceros atlaikā, nu es tā pieliku punktu un man tomēr bija meita, kurai bija 6 gadi, man bija jādomā, kā viņa sāks skolas gaitas un tā, bet tā tajā brīdī, jā, man nebija tāda īsta, ko es darīšu. Es biju arī, pirms tam man bija savs biznes, 10 gadus paralēli sportam, tāds ģimenes biznes, to es biju tā kā jau nolikst malā. Bija jādomā, ko darīt. Un, protams, ka man bija skaidrs, ka man gribās kaut ko darīt pašai priekš sevis, bet man nebija ne tādu ideju, ko tad darīt. Un jābūt, lai to biznesu savu veidot, ir jābūt kaut kādai biznesa idejai. Tā kā, bet tad man bija tā doma, ka gan jau tās idejas atnāks un viņas atnāca, bet es apzināti paņēmu tādu pauzi, aizbraucu paslēpot, aizbraucu uz siltajām zemēm, ko man nekad nebija laika darīt, jā, ar ģimeni. Un vienkārši pusgadu es nedarīju neko, ja. Protams, ka es nepārstāju fiziski kustēties, ja. Man bija tāds sajūta, ja es tagad beigšu sportot un neko nedarīšu, neskriešu, nekustēšos, tad nu, nāks kilogramu klāt un tam līdzīgi, ja. Un es ļoti, jā, mētiecīgi gāju gan skriet katru tur nedēļu vismaz, jā, un aktīvi kaut ko kustējos, staigāju, tā kā, nu, bija visādas tādas aktivitātes, kā es trenežieru zāli. Tā kā sev piepildīju un kā nekā arī meitai 6 gadi un daudz vairāk varēju uzmanību viņai veltīt. Tā kā, un tad, jā, pienāca rudens, sāku domāt, nu, tagad kaut ko vajadzētu darīt, jā, visu vasaru tur atpūtisies un izbaudījis to brīvību, beidzot mani brīvību. Un tad es sapratu, forši, es taču varētu mācīties kaut ko. Es biju pabeigusi sporta akadēmiju, kamēr es sportoju, un tad es sapratu, forši, es varu to izglītību izmantot tā kā maģistra grādu tālāk mācīties biznesa vadībā. Un tad es aizgāju uz mācībā, un tad es paralēli sāku strādāt vēl vienā uzņēmumā, par projektu vadītāju poligrāfijas uzņēmumā. Un tad es sāku arī mācīties, un man bija vakaros mācības katru otro dienu. Un tas bija ideāls laiks, lai es tā kā sev pārnoskaņotu uz kaut ko citu, uz citu dzīvi. Un jā, nu, tā es paralēli izmācījos maģistra grādu nokārtoju pabeidzu. Nu jā, tā kā es domāju, tie ceļi un tās iespējas ir ļoti daudz un dažādas, kā nu kuram, jā, ko, nu, uz kuru pusi velk. Bet labā lieta bija tā, ka es arī sportojot, es biju pabeigusi to bakalaura grādu un paralēli visam savām sporta aktivitātēm es biju izmācījusies. Tā kā to noteikti var ieteikt sportistiem mācīties paralēli. Un, ja mēs tā profesionāls, kad mēs jau 15 gadus es vadu, esmu nonākusi pie tās labās idejas, ko es ilgu laiku gaidīju, kad viņi man atnāks. Un pirms 15 gadiem es izveidoju savu rekrūtēšanas aģentūru. Un šobrīd jau vadu gan šo rekrūtēšanas biznesu, gan arī executive search, kas ir vadītāja atlase un novērtēšana. Šo jau mēs nodarbojamies vairāk kā 6 gadus. Tā kā tas ir 100% mans biznesa uzņēmums. Astral executive search un astral recruiting. Un man ir fantastiska komanda. Nu, mēs palīdzam uzņēmumiem atrast tos labākos vadītājus tieši gan Latvijas līmenī, gan Baltijas līmenī. Tā kā es esmu tā sevi piepildījis šajā nozerē un man ir fantastiski daudz projektu, gan 1000 veikti projektu 15 gadu laikā. Un es esmu laimīga ar to, ka arī mana meita pirms 8 gadiem jau izlēma strādāt pie manis.
Un tas varētu teikt, ir tas uzņēmums, viņš no, dzīvos arī uz nākošajās paudzēs. Jā, turpinās darboties arī, ja es pēc kāda laika nedarbošos. Jā, nu tie mīti ir daudz un dažādi, īpaši skolas laikā. Es atceros, ka mums bija daži skolotāji teica, nu ieliec to, lācis varētu nobraukt. Jā, lācis. Jā, jūs jau šļūcēji tur, jā, un tad vēl varētu maisu ielikt tajās ragavās. Un viņš nobraukt. Jā, viņš nobraukt, bet kā viņš nobraukt, jā? Un cik ātri viņš nobraukt. Tā kā, no tie mīti ir, jā, un, tas, kad arī es pati savā ziņā apgāzu to savu mītu, man liekas, es tādu nu, nelielu augumu, un tāpēc varbūt man tas starts nav. Mans mīts, ko es esmu apgāzis, ka mums šobrīd viena meitene, kuri ir vēl smalkāka par mani, spēja izraut startu gan arī džeku līmenī. Ja? Tas ir tā kā vienkārši, nu, tur ir atkal cita, tur ir tas, tas eksplozīvais spēks jau cilvēkam no dabas. Ja? Un viņš varbūt arī ļoti smalks un maziņš, un viņš varbūt ļoti labs kanīņu braucējs vai kanīņu braucēji. Un nav jābūt lielam resnam, ja? Lai, tu brauktu ar kamanām. Tie cilvēki ļoti daudz un dažādi. Protams, ir priekšrocības, ja? Bet mēs ļoti labi zinām Kindles, kurš ir austriešu sportists, kurš ir man varbūt nu, tik garš. Ja? Viņš ir bijis pasaules čempions. Tā kā tie ir tādi mīti, ja? Un arī mīti var būt tas, ka mēs nevaram cīnīties ar vāciešiem, mēs varam izrādās cīnīties ar vāciešiem, ja? Mums, protams, ir ļoti daudz vēl jāstrādā, lai mēs varētu visās rasēs ar viņiem cīnīties, ja? Bet tas arī ir, super, jaunā paudze to ir, pārcirtus, ja? Viņiem tas vācieši nav vairs tāds kaut kur augstāk uz plauktiņu, jā. Viņi jau uz viņiem skatās jau līdzvērtīgāk. Tā kā tas vēl tāds mīts, jā, kas manā laikā bija varbūt. Kā mums ir trasē? Esmu Kaspars Rings, nodarbojos ar kamniņu sportu. Sāku ar vieglatlētiku, pēc tam man patrenējos kādu mēnesi vieglatlētikā. Un pēc tam man treneri piedāvāja doties uz kamniņu sportu. Atceros, kā tas bija, un tas bija bailīgi, jo nezināju, ko gaidīt. Un pateica, guli kamanās un neko nedēļ. Un tīs līdz lejē. Pirmo braucienu nokļuva veiksmīgi, bet pēc tam otro, trešo jau dabūja pārsborts. Pirmajā braucienā bija minimāls bailes, bet nebija tik liels, jo es biju maziņš un nespat, kas notiek. Otrais, trešais jau sāka nepatikt, jo borts dabūja. Un jau sāka domāt beigt, bet treneri pierunāja turpināt un izlēma turpināt. Tagad es strādāju ar junioru izlases galveno treneru Ziņšaicā. Divkārtējais pasaules čempions junioros. Divkārtējais Eiropas čempions un jaunatnes olimpiskajās spēlēs divvietīgā ekipāžā otrā vieta un komandas stafetē trešā vieta. Man piesaista ātrums un pārvarēt bailes, jo to ir diezgan grūti pārvarēt. Un tāpēc man patīk nu, vairāk ātrums. Tas tā kā man piesaistas vairāk. Un arī pašam ar sevi jāstrādā ļoti, lai varētu bezbailīgi braukt. Nu, mans pirmais mērķis ir pasaules un Eiropas čempionātā pie nacionālās izlases izcīnīt medaļu un pēc tam jau olimpiskās spēles. Mans elks ir brāļi Šici un arī Mārtiņš Rubens. Ziemā es apmēram 4 mēnešus neesmu Latvijā. Un pēc tam, kad atbrauc Latviju, tev visas mācības jāsavalki. Un, principā, tad, kad ir starpsezona, tad arī mācos un cenšos attīstīt mācības.
pa vasaru vairāk strādā uz fizisko sagatavotību un mehāniķi strādā uz tehniku. Un pa ziemi sanāk tā kā treniņa nedēļā, nu tās darba dienas, mēs strādājam ar fiziski un pirms sacensībām un treniņos arī taisam komandas paši, lai uzrādītu labs rezultāts. Agrāk es nodarbojos ar ļoti daudz sporta veidiem. Pirms, nu, es tā kā gāju vieglatlētikā un kamiņu sportā. Nu, tas tāds apvienojums bija. Es vēl papildus nodarbojos ar floorballu, futbolu, volejbolu un arī basketbolu. Ģimenes atbalstam ir ļoti liela loma. Nu, viņi man motivē. Ja nebūtu tā motivācija, ko viņi dod, es nezinu, vai es spētu nodarboties ar to sporta veidu.